Un tā, mīļie draugi, mēs pakāpeniski tuvojamies šī gada meditācijas vakaru sezonas noslēgumam. Nākamajā nedēļā mums ir pēdējā reize, kad mēs tiekamies, tad mēs uztaisīsim pauzi vasaras mēnešos un tiksimies ar jums atkal septembrī, kā jau tas ir ierasts šeit mūsu draudzē. Un mēs arī esam pietuvojušies no manas skatu punkta tādam saudabīgam noslēgumam tam, ko mēs esam aizvadītajās reizēs runājuši. Zem šī lielā virsraksta apofātiskais garīgums, atceraties dažādas tēmas, esmu skāris. Un šodien es gribētu to tā kā vēlreiz kopsavilkt, vēl dažus akcentus ielikt. Un tad pašu pēdējo reizi šajā sezonā mēs varbūt veltīsim atkal tādam atskatam un kopsavilkumam par to, kā mēs varam tīri konkrēti praktizēt savu garīgo dzīvi, savu meditāciju. Bet šodien es gribu tātad vēlreiz dažas lietas kopsavilkt un tad dot jums vairāk laika jūsu jautājumiem, jo droši vien es ļoti daudz ko neatbildēju no tā, ko jūs varbūt gaidījāt un kas arī tika sacīts, ka mēs par to visu paspēsim parunāt. Bet vēlreiz ļoti specifiski noformulēt dažas lietas gribu. Tātad teoloģijā mēs runājam par apofātisko un katafātisko teoloģiju kā tādu. Un tādā šaurākā nozīmē tas ir jautājums par mūsu skatījumu uz Dievu. Un katafātiskā teoloģija tātad apgalvo, ka mums ir iespējams par Dievu domāt un runāt, protams, apzinoties visu savu ierobežotību un to, ka mūsu cilvēciskie vārdi ir nepilnīgi. Mums ir iespējams par viņu runāt, un mums ir vajadzīgs par viņu runāt, tāpēc, ka viņš arī beigu beigās pats mums sevi ir atklājis, caur saviem vārdiem Bībelē, caur Jēzus dzīvi, kas ir tāds dzīves piemērs mūsu rīcībā. Un tātad katafātiskā teoloģija vai šis virziens ir tas, ko mēs pamatā saprotam ar kristīgo teoloģijas uzdrošinos apgalvot. Tātad visi tie dažādie formāti, kuros baznīca sludina vai teologi māca kaut ko par un ap Dievu, par un ap to, kā mēs varam viņam tuvoties un kas viņš ir un ko nozīmē šī pasaule un dzīve. Un savukārt apofātiskā teoloģija, kā mēs runājām, ir tas virziens vai tāds pavediens kristīgajā domāšanā un ne tikai kristīgajā domāšanā, es uzdrošinos sacīt vispār cilvēku reliģiskajā pieredzē, kas saka šo pirmā brīdī tādu mulsinošu apgalvojumu, ka Dievs patiešām ir vairāk līdzīgs nekam, nekā jebkam. Un tas izklausās tā mazliet dīvaini, bet tā ir tāda zināma patiesība, ja mēs tā aizdomājamies. Proti, mēs visi piekritīsim, ka Dievs ir viens vienīgs, un viņš ir viens vienīgs nevis tādā izpratnē, ka varētu jau būt daudzi, bet nu kaut kā tā ir gadījies, ka Dievs ir viens, vai ka mūsējais Dievs ir īstais Dievs, bet Dievs ir viens vienīgs šī vārda visdziļākajā nozīmē, unikalitātes nozīmē. Starp citu, pats šis vārds unikalitāte nāk no vārdu unus vai unum, kas nozīmē viens. Dievs ir viens tādā nozīmē, ka viņam nav nekā ekvivalenta, viņam nav nekā līdz galam atbilstoša. Visā šajā radītajā pasaulē mēs nevaram atrast neko, ko mēs varētu sacīt, nu Dievs ir tā kā tas. Un šādā nozīmē, lūk, ir tas paradoks, ka Dievs ir vairāk līdzīgs nekam, nekā jebkam. Nekam konkrētam, ko mēs varētu par viņu sacīt. Un šis ir tik universāls savukārt apgalvojums, saka apofātiskais virziens teoloģijā, ka mums par to ir jāatceras pat tajos gadījumos, kad mēs par Dievu runājam, izejot no Bībeles tekstiem, no šķiet paša Dieva atklāsmes, no tā vārda, kas mums ir dots par viņu, vai ko viņš pats mums ir sacījis. Mums vienmēr tas ir jāatceras. Mēs runājam par kaut ko, kas ir tik ļoti, ļoti atšķirīgs no visiem mūsu pieņēmumiem un skatījumiem. Un tas ir, kas ir apofātiskā teoloģija šaurākā nozīmē. Un tad es mēģināju jums teikt, ka no šiem diviem teoloģijas tādiem aspektiem vai virzieniem izriet arī divi dažādi garīguma veidi, kur nosacīti katafātiskais garīgums ir visi tie veidi, kā mēs mēģinam tomēr par Dievu runāt, uzskatot, ka nu, tas ir absolūti nepieciešami un
ka mums ir kaut kāds pamats to darīt, mēs mēģinām par viņu runāt, mēs mēģinām par viņu domāt, mēs mēģinām lasīt Bībeles tekstus, mēs mēģinām apliecināt to, kas ir patiesība, atšķirt patiesību no meliem, un savu garīgo dzīvi saprotam galvenokārt, kā nodarbošanos ar jautājumu, kas ir patiesība, kas ir pareizi, apgalvojumi un kas ir nepareizi apgalvojumi attiecībā par Dievu un mēģinam saprast, kā to visu izteikt. Un savukārt apofātiskais garīgums ir garīgums, kas pievērš maksimālu uzmanību tam otram aspektam. Proti, ka labi, mēs par Dievu ļoti daudz ko varam sacīt, bet īstenībā šie vārdi mums vienalga paliek līdz galam neaizsniedzam un nesaprotam, ja mēs neesam iedziļinājušies šajā otrā aspektā. Proti, ja mēs neesam ļoti skaidri pieredzes ceļā ieraudzījuši, pirmkārt, savas valodas un runāšanas ierobežotību, un otrkārt, ja mēs neesam ieguvuši kaut nedaudz savas personiskas, autentiskas pieredzes attiecībā ar to, kas ir vairāk līdzīgs nekam, nekā jebkam citam. Tātad apofātiskais garīgums ir tas garīgums, kurš Dievam tuvojās nevis caur to, ka mēs skaidrojam, kas viņš ir, bet drīzāk, kas Dievam tuvojas caur to, ka mēs sistemātiski atmetam savus maldus par viņu. Tātad katafātiskais garīgums mēģina pateikt patiesību par Dievu un tuvoties Dievam caur šiem patiesības apgalvojumiem. Un savukārt apofātiskais garīgums mēģina tuvoties Dievam atbrīvojoties no mūsu gatavajām klišejām, gatavajiem maldiem, gatavajiem pieņēmumiem par viņu. Un kā mēs runājām aizvadītajās reizēs, abi divi šie garīgās dzīves, lūk jau mūsu iekšējās attieksmes veidi vai tādi ceļi, tie ir bijuši raksturīgi ne tikai kristietībai, bet īstenībā tie ir pazīstami visās garīgajās tradīcijās, visās kultūrās, visās reliģijās, kur ir notikusi nopietni iedziļināšanās lietās. Un starp citu, jūs varat atšķirt uzticamu, un tagad es pateikšu ļoti jocīgu apgalvojumu, jūs varat atšķirt uzticamu garīgu tradīciju un cieņas vērtu garīgu tradīciju no plakanas un neusticamas garīgās tradīcijas caur šo vienu lietu. Pajautājiet, vai šajā garīgajā tradīcijā ir kaut kas, kas izklausās un izskatās un ir līdzīgs šai apofātiskajai teoloģijai. Respektīvi, cilvēki kā likums ātrumā uzkonstruē kaut kādas savas konstrukcijas, kā mēs arī runājām, vai ne par Bābeles torņiem un tā tālāk. Viņiem ir skaidrs viss. Un ja jūs sastopaties ar tādu garīgumu formu un tādu, nezinu, baznīcu vai sektu vai vienalga reliģiju vai kultu vai vienalga ko, kuriem viss ir skaidrs un nav nekādu jautājumu, bēdziet no viņa. Pēc definīcijas bēdziet, tāpēc, ka tas ir pirmais signāls, ka šī tradīcija ir vai nu ļoti zaļa, vai nu ļoti negodīga. Vai nu viņa ir vienkārši nenobriedusi un pati nav tikusi līdz tam, ka nav apzinājusies savas robežas, vai arī viņa vienkārši speciāli tiek tā būvēta, lai nekādus jautājumus un šaubas nevienam cilvēkam nepieļaut. Un es to saku labi apzinoties, ka dažs labs kristīgs virziens un kristīgs cilvēks un teologs varētu neatbilst šim kritērijam. Apofātiskā virziena klātbūtne. Kā likums ir zināms kvalitātes garants. Jo tas parāda, ka mūsu mērķis ir nevis, piedodiet, dragāt uz priekšu ar mūsu viedokli par to, kā lietas ir un kā viņām jābūt, bet mūsu mērķis ir patiešām saprast lietas. Un ja cilvēks patiešām grib saprast lietas, tad viņš mēģina kaut kā to pateikt, bet vienlaikus nepārtraukt uzdod jautājumu, vai es runāju patiesību. Un apofātiskā teoloģija un apofātiskais garīgums ir visu laiku šī jautājuma zīme. Jā, es mēģinu pateikt maksimāli labi. Jā, es mēģinu sekot Bībeles norādījumiem. Jā, es mēģinu atkārtot to, ko baznīca savās dogmās un vispār kristietība savā mācībā māca, bet vai es esmu drošs, ka es to saprotu? Jo patiesība pēdējā konsekvencē ir plašāka, dziļāka, par jebkuriem patiesības aprakstiem.
realitāte ir dziļāka par jebkuru mūsu aprakstu par viņu. Apraksts vienmēr ir schematisks. Apraksts, lai cik viņš būtu detalizēts, ir vairāk līdzīgs kartei. Un tu nevar uzzīmēt tik precīzu karti, ka tā kļūst par to teritoriju, ko tajā kartē tu gribi ieraudzīt. Jo tad tev vienkārši ir jānokopē visu realitāti, un tad nav jēgas vispār zīmēt karti. Jūs saprotat ideju? Pilnīgi precīza karte ir vienkārši pati realitāte. Visas pārējās kartes ir redukcija, pēc definīcijas. Un tāpēc vēlreiz un vēlreiz apofātiskā teoloģija, viņa un garīgums, viņš varbūt pirmā brīdī ļoti mulsinošs. Un cilvēks saka, bet kas tad notiks, ja mēs visu apšaubīsim? Un kas tad notiks, ja mēs teiksim, ka Dievs ir kā nekas? Un vai tad mēs nepaliksim bez nekā? Un vai tad Dievs mums nav visu atklājis un sacījis? Bet tas ir tas sāls. Tas ir tas rauks teoloģijā, kas liek tam procesam būt dzīvam. Kas viens pats, jūs saprotat, ja tevi tikai rauks, no tā tu maizi nevar izcept. Skaidrs. Tev ir vajadzīgi tie milti, tev ir vajadzīga tā mīkla, lai tu varētu kaut ko izveidot. Bet no otras puses, ja tev būs tikai milti, viņi neuzrūks. Viņi drīzāk, es nezinu, kas ar viņiem notiks, tu sapūs vai vēl kaut kas tur būs. Bet tu maizi nevar izcept, ja tev nav rauks, kas tam visam piešķir jaunu kvalitāti. Un šis te apofātiskais garīgums, tā tad ir tas, kurš koncentrējās nevis uz pareizām atbildēm, bet uz to, kā atbildes vispār top. Kādā veidā mēs vispār nonākam pie atbildēm. Un kas atrod iespēju Dievam tuvoties cieši caur šo interesanto aspektu. Proti ne tik daudz, ka mēs tagad viņu aprakstīsim, kā cik daudz mēs vispār sapratīsim, ko mēs mēģinam aprakstīt un kur ir tās robežas, kur mēs to varam vai nevaram izdarīt. Interesanti ir tāds filozofs Pjaķigorskis, daži no viņa darbiem ir tulkot arī latviešu valodā. Ja jums ir kādreiz interese vairāk par tādu, manuprāt, ļoti labu skatījumu uz, teiksim, attiecībām starp rietumiem un austrumiem, starp to, kā mēs kā rietumu cilvēki varam saprast austrumu tradīcijas un kur ir tas kopīgais un kur ir tas atšķirīgais, šis autors noteikti būtu lasāms. Viņam ir tādas daudzas, manuprāt, ļoti labas atziņas un domas par to. Un viņš tā arī saka. Viņš saka pamatā, protams, tā ir ļoti vispārējais schēma, bet pamatā viņš saka. Rietumu domāšana mums asociējās ar tekstu. Ar to, ka mēs mēģinam strīdēties par to, kas ir pareizākie formulējumi, kas ir pareizākais teksta saturs. Viņš saka, un rietumu domātāji galvenokārt ir mēģinājuši patiesību izteikt. Viņu galvenais jautājums ir, kā pareizāk izteikt lietas un kā mēģināt tajā tekstā iekļaut to, kas ir īstenība. Un viņš saka, austrumi ir daudz vairāk bijuši nodarbināti ar to jautājumu, kas vispār teksts ir un kā teksts top. Nevis ar teksta saturu, bet ar teksta realitāti. Ar to, kā tad tas mūsu galvā vispār notiek. Un austrumi ir sacījuši, ka, jo kopš seniem laikiem, ka galvenā atbilde bieži vien ir nevis tekstā, bet tieši tajā, ka tu sāc apzināties, kā tavi vārdi un tavi teksti top. Kādā veidā tas vispār notiek, ka cilvēks pasauli apraksta. Un ja jūs, piemēram, domājat kādreiz un gribat saprast, ko, piemēram, hinduismus vai budismus saprot ar to, ka pasauli ir ilūzija, es to esmu kādos meditācijas vakaros jums skaidrojis vairāk, tad tas nenozīmē to, ka viņi būtu tādi, piedodiet, jocīgi cilvēki, kas uzskatītu, ka šī te pults vai mūsu ķermenis nepastāv, ka viss ir ilūzija. Bet tā galvenā doma ir tieši tā, ka mūsu apraksts par realitāti nav realitāte pati. Mans priekšstats par realitāti nav tas pats. Un tas īstais jautājums ir nevis tagad, kurš apraksts ir pareizāks, bet tas īstais jautājums ir saprast, kā vispār apraksti top. Un ja tu to esi sapratis, tu ļoti daudz atziņas un ļoti daudz problēmas atrisini. Tu daudz atziņas iegūsti un daudz problēmas atrisini. Tātad mēģiniet vienmēr savā prātā paturēt šos divus aspektus. Vieni koncentrējās uz teksta saturu, otri uz teksta formu, ja tā drīkst sacīt. Vieniem ir svarīgas pareizas idejas, pareizi vārdi, otriem ir svarīgs tas, kā šīs idejas top.
Vieniem ir svarīgs apziņas saturs, otriem ir svarīgs tas, kā apziņa vispār darbojas. Un 20. Gadsimts rietumu domāšanā bija milzīgs pavērsiens, ja tā drīkst sacīt apofātijas virzienā. Proti, vēl pirms tam rietumi saslīm ar tādu sajūtu, ka mēs spējam noformulēt patiesību ļoti skaidri. Nu, labi, labi, mums neizdevās to reliģiski noformulēt, mēs tagad to varam zinātniski izteikt. Zinātni precīzi aprakst visu realitāti. Mums ir pilnīgi precīzas atbildes uz visiem jautājumiem. Mēs zinām, kā lietas ir, mēs esam gudri. Un tad rietumu civilizācija Eiropa piedzīvoja divus pasaules karus pēc kārtas un saprata, ka tas, ko mēs te zinām, ir tikai maza daļiņa no visu. Un īstenībā mēs tik ļoti daudz ko vēl arvien nesaprotam. Un pats galvenais, ka tieši tur, kur mums liekas, ka mēs zinām patiesību, mēs sākam būvēt pavisam katastrofāls un briesmīgas savstarpējās attiecības, kur mēs realizējam savu izpratni par patiesību. Un tieši tāpēc 20. Gadsimts piedzīvo arī tādu ļoti lielu interesi no rietumu domātāju puses par austrumu filozofiju, jo tās atziņas, pie kurām nonāk, teiksim, rietumu filozofija caur tādiem virzieniem kā poststruktūrālisms vai postmodernisms, ir ļoti līdzīgs tam, ko austrumi vienmēr ir pazinoši, kā šo akcentu uz to, ka mūsu konstrukcijas ir iluzoras. Un mums ir nepieciešams būt ļoti uzmanīgiem par to, būt informētiem un uzmanīgiem par to, kā vispār top mūsu domāšana, kā mūsu apziņa vispār darbojas. Un es sacītu, ka te ir arī mana atbilde, kur ir kaut kāds dialogu iespējas starp dažādām ticībām un reliģijām. Kristietība saka, ka Dievs ir atklājis sevi šajā pasaulē, šajā realitātē kā tādā, un līdz ar to visiem savā ziņā ir kaut kāda pieeja pie tā. Un vienlaikus Dievs ir īpašā veidā sevi atklājis caur saviem praviešiem un apustuļiem, caur bīblisko tradīciju. Un tās ir divas tā kā dažādas formas vai atkal līmeņi, kā mēs Dievam varam tuvoties. Un es domāju, tie atbilst tam, ko mēs šeit mēģinam sacīt. Ka tad, kad mēs sanākam kopā kā cilvēki un mēs salīdzinam savas atbildes, savus realitātes aprakstus, tad viņi bieži vien atšķirās. Protams, ja mēs esam ļoti gudri cilvēki, tādā ziņā, ka labi saprotam, vai ne, ko mēs paši ar to domājam un saprotam, ka vārdi ir dažādas nozīmes un tā tālāk. Mēs varam sākt ieraudzīt, ka tie apraksti nav nemaz tik ļoti atšķirīgi. Jo galu galā, ja apraksts daudz maz atbilst realitātē, tad viņš ir nu, daudz maz līdzīgs citam aprakstam, kas atbilst realitātē. Un tomēr, tur, kur mēs sanākam kopā un mums ir kaut kādas atbildes uz jautājumiem, mēs bieži vien strīdamies līdz bezgalībā. Un ne tikai ar citu reliģiju pārstāvjiem, mēs strīdamies ar citas konfesijas pārstāvjiem, mēs strīdamies ar cilvēku blakus solā, baznīcā, vienā un tajā pašā konfesijā, vienā un tajā pašā draudzē, jo mūsu skatījumi uz realitāti atšķiras. Tas nevar būt savādāk. Teksti ir savādāki. Un it sevišķi, ja kāds ir tendēts ieraudzīt atšķirības, viņš vienmēr ieraudzīs fundamentāli nesavienojamas lietas. Jo tu pasaki vienā veidā, un es pasaku citā veidā, un tu savu Dievu nosauc tā, un es viņu nosaucu savādāk, un tie divi pilnīgi dažādi Dievi. Pilnīgi dažādi. Bet tur, kur cilvēki sanāk kopā un mēģina saprast nevis savas atbildes, bet savus jautājumus, kur viņi mēģina saprast, kā es vispār šo pasauli skatos, tur viņi piedzīvo kaut kādu apbrīnojumu vienotību. Vienotība tajā, ka viņi netiek klāt, vienam milzīgam noslēpumam, kas viņus ļoti interesē, kas ir visas mūsu esības pamats un te pašā laikā, par ko mums ir tik sarežģīti kaut ko jēgpilni pateikt. Un tāpēc es uzskatu, ka tas nav nekas neparasts, ka visu reliģisko tradīciju šis te mistiskais virziens, šis iekšējais virziens, šis virziens, kas ir vērsts uz jautājumiem, uz tiešo pieredzi, uzrāda daudz lielāku līdzību. Varbūt pat, nu, mums ļoti grūti to pateikt atkal un pierādīt, bet varbūt pat savā ziņā sastopas kaut kādos punktos, pilnīgi vienā punktā. Nekā tas ir ar šīm mūsu atbildēm. Jo atbildes un teksti atšķirās, bet tekstu
tapšana ir ļoti līdzīga. Tas tā kā, tu vari sarakstīt ļoti dažādas romānus ar vienu to pašu alfabētu un ar vienu to pašu gramatiku. Un saturiski tie romāni fundamentāli atšķirsies, bet valodnieciski viņa būs ļoti līdzīga, ja viņa būvēta pēc vieniem tiem pašiem principiem. Kaut kā mazliet līdzīgi tas ir ar mūsu apziņu, ka mūsu apraksti, mūsu izteiksmi par realitāti ir ļoti atšķirīgi, bet mēs visi esam cilvēki, un tas mūs vieno. Mūs vieno šie mūsu meklējumi, un tas, kā mēs pasauli redzam un bieži vien neredzam. Tāpēc es sacītu, ka apofātiskais garīgums ļoti dabiskā veidā mēģina ieraudzīt un ierauga, ka visās reliģiskajās tradīcijās ir bijuši cilvēki, kas visu ir zinājuši. Un tie, kas visu zina, tiem, protams, nav jautājumi, un tie vienkārši ir gatavi visiem pastāstīt, kā lietas ir. Bet visās tradīcijās ir bijuši cilvēki, kas meklē. Cilvēki, kas ir sapratuši, ka viņi nezin visu. Un savādā kārtā viņi mums ir ļoti līdzīgi. Un mēs saprotam viņu sentimentus. Un mums īstenībā ir interesanti saprast, kā viņi ir meklējušas atbildes uz saviem jautājumiem. Un tāpēc lūdzu nebrīnaties, ka šajā laikmetā, kurā mums ir pieejama visdažādāko reliģiju, teiksim, pieredze un prakse, ir kaut kāda miedarbība sākusies, kur arī kristietība un citas reliģijas savā starpā saskaroties šīs paralēles ierauga. Bet vēlreiz teikšu, ko es jums teicu pirms brīža. Tradīcijai spēt sevi veselīgi relativizēt, tas ir viņas brieduma pazīme. Tā ir pazīme, kas nesaka to, ka ir pilnīgi vienalga, ko es domāju un saku, bet kas saka, esam ļoti uzmanīgi ar to, ko mēs apgalvojam. Tā ir tikai norāde uz patiesību un uz īstenību. Un tāpēc tie ir šie divi aspekti, un mana galvenā tēza šajā vakarā ir ļoti vienkārša. Es vēlreiz un vēlreiz jūs aicinātu izvairīties no jebkādas tādas primitīvas pretstatīšanas starp šiem diviem garīguma veidiem. Es uzskatu, ka pareizais vai vēlamais skats uz tām lietām ir, ka tie ir savstarpēji papildinoši. Mēs iegūstam labāku izpratni par to, kas Bībeles tekstā ir sacīts, ja mēs labāk saprotam, kas mūsos notiek, tad, kad mēs kādus vārdus dzirdam, un mēs saprotam sevi. Un no otras puses, lasot Bībeles tekstus un iepazīstoties ar kristīgo tradīciju, tas mums ļoti palīdz labāk saprast to, kas mūsos notiek. Un tāpēc ir tas paradoks, ka no vienas puses mēs mācāmies kluso lūkšanu un meditāciju, par ko pagājušajā runājām, bet no otras puses mēs arī šeit pulcējamies uz sarunām, uz lekcijām, uz skaidrojumu par to. Tāpēc, ka tās nav pretstatītas lietas. Un ja kāds to grib pretstatīt, tad vienmēr tur apakšā ir agenda kaut kāda. Kaut kāds iemesls, kādēļ tas obligāti ir jāpretstat. Un parasti tas būs tāpēc, ka es gribu izveidot savu dzelžaino sistēmu. Un es uzskatu, ka es gan esmu atradis to formulu, kas izsaka visu realitāti. Šīs divas puses ir savstarpēji papildinošas. Un tāpēc neviens nesaka, ka meditācija ir atbilde uz visiem jautājumiem. Tas neviens nesaka, ka paņemot prom visu savus ilūzijas, tu automātiski visu saproti. Bet mēs sakam, ka ir vajadzīgas abas divas šīs lietas. Ir vajadzīgs mēģināt uzzināt kaut ko, un ir vajadzīgs mēģināt tikt vaļā no savām gatavajām klišajām un atbildēm. Un tad, kad šīs divas lietas sastopās, tad vienā punktā mēs sākam ieraudzīt to gaismu, to skaidrību, ko Dievs un realitāte mums dod. Tātad apofātiskais garīgums manā izpratnē ir garīgums, kas saka, mans galvenais mērķis ir sastapties ar realitāti. Gan to realitāti, kas ir šī esība un pasaule, gan to realitāti, kas ir Dievs. Mans galvenais mērķis ir sastapties ar viņu. Būt vienotam ar viņu. Nevis palikt drošā attālumā no viņa, caur to, ka es kaut ko formulēju. Un šādā nozīmē man ir nepārtraukti jāiet uz priekšu uzdodot jautājumus,
meklējot, apklūstot, lai Dievs varētu ar mani runāt. Vārdi palīdz man izteikt manu pieredzi, bet pieredze ir tā, kas palīdz man satvert vārdos ietverto jēgu. Sapratis labāk jēgu, es varu labāk izteikt savu pieredzi un pilnveidot savu pieredzi. Pilnveidojot savu pieredzi, es varu labāk saprast tos vārdus, kurus es lasu. Labāk saprotot šos vārdus, kurus es lasu, es varu saprast, kur man iet tālāk savā pieredzes ceļā. Ejot šajā pieredzes ceļā, es labāk saprotu vārdus. Un tā mēs ejam uz priekšu. Tas ir miņiedarbības, nevis pretstatīšanas procesa. Tieši tāpat, kā man ir jāuzņem laba informācija, tieši tāpat man ir reizēm jāmāk apstāties un apklust Dievu priekšā. Tāpēc, jā, kopsavalkot visu, apofātiskais garīgums manā izpratnē ir tas garīgums, kas vienmēr klausās. Kas vienmēr no jauna klausās. Un ja tā mēs to noformulējam, tad vispār nav starpības starp katofātisko un apofātisko garīgumu. Jo abi jau grib dzirdēt, vai ne? Abi grib dzirdēt. Kāpēc mēs lasam Bībeles tekstus, kāpēc mēs ignāciskā vai citā veidā mēģinam viņos iejusties, ieiet iekšā, tāpēc, ka mēs gribam dzirdēt, mēs gribam saprast, kas tur ir teikts, mēs gribam dzirdēt. Un apofātiskais garīgums dara precīzi to pašu. Viņš tikai saka, kā tu vari dzirdēt, ja tev viss ir skaidrs. Tāpēc vispirms atbrīvo mazliet to trauciņu, lai tajā var kaut ko ievietot, lai tajā kaut kas jauns vispār varētu ienākt. Un tā ir mana galvenā atbilde uz to kontroversi, kas šeit Latvijā, kā jūs zināt, ir ļoti dzīva un turpināsies droši vien bezgalīgi daudz, tāpēc, ka tas ir stāsts par to, kamēr mēs paši nonākam līdz kaut kādam iekšējiem līdzsvaram un spējai paskatīties uz lietām nevis pretstatos, bet mēģināt viņas sintezēt un ieraudzīt kā vienot veselu. Labi, mīļa draugi, bet kā jūs sacīju, iespēja jums uzdot jautājumus, par šo te lielo tēmu, droši vien par šīm nedēļām vai laikiem ir kaut kas arī sakrājies vēl īpaši. Es patiešām gribētu, ka mums ir vairāk laika šobrīd. Droši parunāsim vēl par šo tēmu. Lūdzu. Droši. Kā ir? Viss pa īsi šodien runā. Es saprotu, neko nevada. Kādreiz ir jārunā arī īsāk. Es pa garu jau runāju daudzies. Jā. Jā. Ir ļoti grūti salīdzināt cilvēku pieredzi un pateikt, vai tā ir tā pati pieredze. Tad cilvēkam droši vien ir jāpiedzīvo abas divas pieredzes, un tad var būt, viņš var mēģināt pateikt, vai tā ir tā pati pieredze. Līdz ar to, protams, mēs esam uz plāna ledus. Bet tai pašā laikā es domāju, ka daudzajādā ziņā tā ir ļoti līdzīga pieredze. Tā ir ļoti, vismaz, teiksim tā, es piesardzīgi sacīšu, tā ir ļoti, ļoti līdzīga pieredze. Jo, kas ir ļoti interesanti, tātad šie tūkstneši tēvi, tātad, pirmkārt, ko viņi dara? Nu, mēs esam pieraduši domāt, ka viņi nodarbojas ar askēzi. Un mūsu ausīm tas nozīmē, ka viņi sevi bez maz vai moca vienkārši. Bet tas viņu primārais veids, kā viņi sevi moca. Nu, kas tad tu nevar mocīt sevi vienkārši sēžot pilsētas vidū kaut kādā istabā un nēdot, piemēram, vai neguļot. Nu, tu taču vari to mocīt. Bet viņi tas primārais veids ir, ka viņi nošķirās no sabiedrības. Viņi dodas šajā Ēģiptes tuksnesī, kas tobrīd ir kaut kas tas, kas mums ir Tibet, kaut kāda vienkārši pasaules mala ar visu to romantiku, kas mūsdienās ir Tibetē. Tas tobrīd bija, teiksim, Ēģiptes tuksnešiem. Viņi dodas ļoti tālu prom no civilizācijas. Un viņi meklē klusumu un mieru. Un šajā klusumā un mierā viņi mēģina izdarīt divas lietas. Pirmkārt, viņi saprot, ka tā ikdienas sabiedrība un vide, kurā viņi ir, kas ir pilna ar vārdiem, nu, tādā nozīmē, ka tur ir atbildes, un tur ir schēmas, un tur ir paradumi, un tur ir tradīcijas.
ka tas ir brīnišķīgs pēdiņās veids, kā paslēpties no realitātes, kā paslēpties no sevis. Un patiesībā tu aizēji tuksnesī nevis lai aizbēgtu no grūtākajiem garīgiem jautājumiem, kā varētu likties, nu viņi aizbēg no reālās dzīves, bet taisn otrādi, lai saskartos ar pašiem grūtākajiem jautājumiem. Un tas pats grūtākais jautājums, ko viņi tur piedzīvoja, ir, ka es esmu viens pats. Bet vienu dienu es jūtos labi, un man liekas eņģeļi dzied, un nākamajā dienā es jūtos tā, ka es nesaprotu, ko es te vispār daru, un es vispār neticu Dievam, un es vispār neko vairs neredzu un nesaprotu. Un vēl pēc kāda laika man atkal paliek labāk. Un izrādās, ka tas, ko es dzīvodams sabiedrības vidū, būtu nepārtraukti uzskatījis, ka tas ir citu cilvēku iemesls, nu, respektīvi, citu cilvēku radīts, ka, lūk, man vakar tā tante nokaitināja, un tāpēc man nebija garstāvokļa. Un šodien tur man kaut kas notika, un tāpēc man viņš ir. Izrādās, es varu sēdēt savā tuksneša vidū, kur kilometru simtiem tālumā nav nevienas dzīves dvesels, vai gan drīz nevienas dzīves dvesels, un vienalga viss notiek. Tas bija tāds fantastisks iekšējas iepazīšanas ceļš, kas rādīja viņiem to, ka mēs esam pilni ar kaut kādu saturu. Un šis saturs, kā viņi to nosauc, ir mūsu kaislības, pathēni, mūsu, nu kā mēs tagad gudri sacīt, mūsu visi mūsu instinkti, visi mūsu tāda, teiksim, šī te dzīvnieciskā dziņu sistēma, kura mums liek visu kaut ko darīt. Bet, kas ir ļoti interesanti, viņi arī nāca pie atziņas, ka tas ir ne tikai tā, ka nu, tur mans kaut kā ķermenis reaģē, bet, ka īstenībā mana galva ir pilna arī ar visādiem vārdiem, visādām iedomām, visādiem lūk murgiem. Nu, es atvainojos, iespējams kaut kas ļoti līdzīgs tam, ko Austrum sauc par šo maija, par šo ilūziju. Mana galva ir pilna ar visādām domām. To viņi sauc par logizmoju. Tu sēdi vienkārši savā celē, tu lūdz Dievu. Pēkšņi tev ienāk prātā doma, nē, man jāiet, ir kaut kas ir jādara. No kurienes tāda doma? Kāpēc? Un viņi mācījās saprast, ka mūsu prāts ir kritis grēkā. Ka mūsu iekšējais cilvēks ir nenormāli īstenībā saplosīts. Un ka patiesībā lūk tā mūsu reālā dzīve, vai ne, viņa ir īstenībā tik ļoti iluzori. Mēs, kad esam viņā iekšā, mums liekas, nu tas ir skaidrs, un es esmu labs cilvēks, un viss ir kārtībā. Bet tikai es izēju ārā no viņas, tikai tad es ieraugu, kas patiesībā manī notiek. Un jā, viņi, kā mēs pagājušajā reizē runājām, viņi nāca pie atziņas, ka īstenībā ir divas lietas, kas tev tā pa īstam var palīdzēt. Un tā viena lieta ir kopība ar citiem kristīgiem cilvēkiem, kas atrodas garīgā ceļā. Un tas ir tas, ko mēs redzam arī jaunajā derībā. Piemēram, ja Jēzum, nu teiksim tā, tagad es viņu vietā runāšu, ja, tas nav labi. Es teiktu tā, viens no galvenajiem veidiem, tā teiksim, kā Jēzus veidoja Dievu valstību, vai kā viņš deva pieredzi, kas ir Dievu valstība, ir, ka viņš organizē mielastus. Jo tu vari runāt par to, ka cilvēki ir līdzvērtīgi Dievu priekšā, un tu vari visu kaut ko runāt. Bet tad, kad tu apsēdies pie viena galda cilvēkiem dažādiem, tad kaut kas sāk notikt, un tad tu viņu sāk iepazīt, sāc iepazīt, un tad tu redzi, cik relatīvi ir viss tavs sadalījums. Un Jēzus to vien darīja. Viņu tur beigās viņu apsaukāja, ka viņš ir dzērājs un plītnieks, ja? Jo kur viņš aiziet, tur viņš sēžās pie galda, ja? Un tad tur ir kāds farizējs, nu to vēl varētu saprast, bet tad tur atnāk kaut kādi pilnīgi muitnieki un grēcinieki un politiķi un visādi citādi apšaubāmi ļaudis. Un vārds sakot, un Jēzus viņiem visiem sēž pie viena galda. Un beigās viņi nevar ciest, jo viņi paši negrib sēdēt pie viena galda, bet Jēzus saka, tas ir vienīgais veids, kā mēs varam būt kopā. Un tuksneši tā jau to saprat. Tā nebija gluži, ka viņi pilnīgi nodalītos no visiem. Viņi nodalījās no ērtās sabiedriskās dzīves, bet tas, ko viņi darīja, viņi nāca regulāri kopā uz dievkalpojumiem, kur viņi mācījās tieši to arī saprast. Tagad mēs esam Dievu priekšā. Absolūti identiski. Tur brālis tāds, brālis tāds, brālis tāds. Viens tur kaut ko reņģeļus redz, otrs neredz neko. It's okay, mēs esam kopā. Un šajā brīdī mēs esam absolūti identiski. Lūk, tas tīrais, skaidrais, protams, baznīcas kopība un vakarēdienas viņam bija ļoti svarīga. Bet tas otrs līdzeklis bija šī te lūkšana.
lūkšana, kura pakāpeniski transformējās no tā, ka mēs aizlūdzam par kaut ko, no tā, ka mēs vārdiski pateicamies, ka mēs nepārtraukti sēžam savā alā un kaut ko izgudrojam, uz to, ka lūkšana, kā viņi to definēja, ir manas sirds nepārtraukta pieķeršanās, nepārtraukta pievērstība Dievam. Ar Dievu saprotot to lielo, ko es pat nemēģinu cilvēciski izskaidrot, bet uz ko norāda mana lūk šī kristīgā garīgā pieredze, ka tas ir, un ka tas ir labs, un ka tam ir iespējams pievērsties. Un tāpēc es domāju, ka jā, ne jau velti kristīgā meditācija tika ņemta tieši no Kasijāna pierakstītajām sarunām. Un īstenībā, ja mēs paskatāmies vēl tajā pašā filokālijā, vai ne, tad šo jau tūkstnešu tēvu tādā antoloģijā, tekstu antoloģijā, mēs redzam arī citus ļoti līdzīgi par to runājam. Ka tas, ko tu vari darīt, kad tu esi tajā tūkstnesī, tā labāka metoda ir, ka tu vienkārši izvēlies vienu īsu lūkšanas vārdu un tu sauc uz Dievu. Vēlāk no tā izveidojas Jēzus lūkšanas formula, tāpēc, ka tā ir tāda, nu, ļoti, jūs zināt, vai ne, tas viens teikums. Jēzu Kristu, Dieva dēls, kungs Jēzu Kristu, Dieva dēls, esi man grēciniekam žēlīgs. Vai īstenībā tas ir tāds labs jautājums, kā to labi iztulkot, jo tas latviskais tulkojums esi man grēciniekam žēlīgs ir švakāks nekā, piemēram, krieviskais tulkojums, loģiski, jo viņi to daudz ilgāk ir darījuši, kurš saka, pamīlujumjā grešnova, un grešnī, tas nenozīmē grēcinieks, tas nozīmē grēcīgais. Un tas pamīluj ir, tas nenozīmē tāda, nu, tāda apžēlojies, nu, tādā nozīmē, ka tagad kāds ir zvērojoši nikns, un tagad, bet tas pamīluj ir tāds sauciens pēc palīdzības no vienas puses, bet arī pēc tādas tuvības un žēlistības, jā, nu, tādas klātbūt. Un viņi uzskatīja, ka tā ir tā formula, kas ir ieteicama cilvēkiem. Tad viņi nekad neaizmirsīs, ka viņi kristieši, viņi nekad neaizmirsīs, kam viņi pievēršās un kas ir iemesls, kādēļ viņi tādā veidā lūdz. Bet sākotnēji tā lūkšana varēja būt pavisam vienkārši viens vārds, kuru es pie sevis atkārtoju. Un mans mērķis nav nonākt kaut kādā saziņa, kādā apziņas stāvoklī. Un šai ziņā man atkal jāsaka, tūkstneša tēvi ir precīzi tas pats, ko apgalvo visas apofātiskā garīguma virzieni. Jo apofātiskais garīgums saka, ka tava galvenā problēma ir nevis garīguma trūkums, bet viltus garīgums. Tava galvenā problēma ir preļests, kā krievi to sauc. Respektīvi šī te viltus fantāzija. Un tāpēc met to prom. Lūdzoties vienā vai otrā, vai vienalga, jebkurā formātā, viena no galvenajām lamatām ir, ka man sāk likties, ka kaut kas notiek. Es ieeju kaut kādā transā, man tur atverās kaut kas, un man liekas, vai ne? Met to prom. Tāpēc, ka tas viss ir māži, pa 99%. Varbūt, ka tev būs 85 gadi, tu būs 40 gadus nosēdējis klusumā, varbūt tev kaut kas pa īstam atvērsies. Jo kā Jēzus saka? Svētīgi ir sirds šķīstie vai sirdī skaidrie, jo tie redzēs Dievu. Un tāpēc tūkstneši tā teica tā, ja tu esi sācis redzēt Dievu, ir tikai divi varianti. Vai tu esi sirdī šķīsts, vai arī tas, ko tu redzi, nav Dievs. Nu, kāda ir iespēja, ka tu esi sirdī šķīsts, tad jūs varat paši izvērtēt to lietu. Respektīvi, mēs redzam pie viņiem ļoti līdzīgu metodu. Viņi saka, tie ir māži, ja tev kaut kas rādās, ej tālāk šo ceļu, es vienkārši kopā ar Dievu. Un tas ir visgrūtākais, jo tā ir totāla pazemība, kā viņi to sauc. Tā ir totāla pazemība Dievu priekšā, jo es jau domāju, ka es kaut ko zinu. Okay. Mācītājs teica, ka vārdi ir ierobežoti. Es piekrītu. Visā visumā vārdi ir ierobežoti. es jau piekrītu, ka visu jau es nezinu, vai ne? Nu, tā jau nav, ka es visu zinu, ja? Nu, es gandrīz visu zinu, bet, nu, tā jau nav, es jau tāds pazemīgs esmu, es jau esmu gatavs piekrist, ka kaut ko es nezinu. Nē. Viss, ko tu zini, arī tas ir zem jautājums. Patiesībā, tu esi kā mazs bērns, tavu vienīgā iespēja pieķerties Dievam. Un tajā mirklī viņi saka, ka tu dabū šo te tīro pieķeršanos, sirds pieplakšanu Dievam bez pretenzijām, ka tu kaut kas esi. Tas ir visdrošākais stāvoklis, kurā tev dvēseli atrodas. Tā kā es domāju, ka ja mēs saliekam šīs lietas kopā, mēs redzēsim ļoti daudz paralēles.
Protams, ar saviem vēl papildus aspektiem, kas bija raksturīgs attiecīgam, manuprāt, laikmetam, ar ļoti spēcīgu akcentu uz šo te fizisko askēzi, uz tādu, nu, teiksim, izaicinājumu, ka garīgā dzīve ir izaicinājums, ka tas ir stāsts par tādu mūsu ķermeņa tādu ierobežošanu un pakļaušanu. Lai gan, ja jūs uzmanīgi lasīsiet šos tekstus, tur visu laiku ir arī dīvaini. No vienas puses viņi tā kā milzīgi saka, tas viss ir jādara, un par viņiem tiek sacīts, kā viņi tur sevi ir mocījuši. Ja? Bet, ja jūs lasat pašus viņu tekstus, viņi visi runā par to, ka jābūt ir saudzīgiem, ir arī šis aspekts, ja? Ka viņi visu laiku saka, tas vidusceļš. Atceries vienmēr, ka tu nevari kalpot Dievam, ja tu esi sagrāvis savu veselību, ja tu esi sagrāvis savu ķermeni. Tā kā, es domāju, tās paralēles ir ļoti, ļoti līdzīgas. Jā. Jā. Es domāju, noteikti, judaisms un ir sevišķi mistiskās tradīcijas judaismā brīnišķīgi atkal kā ir tajo reizi reprezentē abas divas virzienas. Gan, teiksim, to ļoti krāsaino virzienu, kur ir teiksim, tas misticisms, kas vēro šekhinā dievu godību un aprakst viņu viskāršņākajos vārdos iespējamos. Gan arī tas, kas ņem ļoti konsekventi vecajā derībā atrodamos norādījumus. Un, principā, ja mēs tur gribam, mēs tur visu to varam atrast. Pirmkārt, tas, ka Dievu vārdu nevar izrunāt. Otrkārt, tas, ka viņu nedrīkst nekādā veidā attēlot. Un treškārt, jūsu pieminētais fakts. Proti, kā tad izskatījās Jeruzālēmas tempļa vissvētākā vieta? Vissvētākajā vietā, brīnišķīgais priekškara, atradās kas? Derības šķirsts. Kaste. Ar diviem tur eņģeļiem katrs savā pusē ar spāniem izplestiem, vai ne? Un tad tur bija divas nesamās kārtis, ar ko to kasti nesāja apkārt derības kasti, vai ne? Derības šo te lādi vai šķirstu un tā tālāk un tālāk. Un tas, ko cilvēki bieži vien palēž garām, ir, ka tas objekts, kas tas bija, bija sēdeklis. Tas bija tronis. Tas bija, teiksim, tas bija krēsls. Un tā doma ir tāda, ka nu, uz tās kastes, ja tā tiks teikt, uz tā krēsla, kāds sēž, un tie spārni, ja jūs tā vizuāli viņš tādi, ties priekšā ir atzveltni, un tās divas kārtas ir, ar ko šo te pārvietojamo troni tā tad pārnēsā, ir riņķi apkārt, bet principā tad, kad uzcēla Jeruzālēmas templi, tad to troni novietoja šajā troņa zālē, kur lūkāja šī priekškara, drīkstēja ieiet tikai paši cienīgākie reizi gadā, nu, proti konkrēti augstais priesteris, varbūt kāda apkopēja, bet tas tā. Bet, principā, tur drīkstēja ieiet tikai un vienīgi, tieksim, tie, kas ir atzīti no, teiksim, no Dieva. Un tas tronis tika nēsāts apkārt ar tādu domu, ka neredzams šajā krēslā sēž Dievs. Tas, ko tu vari redzēt, ir tas tronis. Bet tas, ko tu nevar redzēt, ir viņš pats. Un tāpēc, jā, judaisma mistiskajās tradīcijās tas ir pilnīgi skaidrs, ka dziļākajā līmenī vai nozīmē, līdzīgi, kā to vēlāk raksta kristīgie mistiķi, tu ieeji šajā te tukšumā, kas vienlaikus ir pats piepildītākais iespējamais stāvoklis, jo tas ir tukšums no tevis. Bet viņš līdz ar to ir pilns ar Dievu, ar viņa reālo klātbūtni. Un šeit jau mēs nonākam ārkārtīgi tuvu vēl vienam jēdzienam, kas austrumos ir labi pazīstams, ar šo te jēdzienu tukšums. Jo normālam, teiksim, rietumu tekstu cilvēkam, kas ir tukšums? Nu, tā ir pilnīgi katastrofa. Nu, kas tas par romānu, kurā nav neviena vārda? Nu, tas ir pats sliktākais iespējamais romāns. Tukšs. Nopēc grāmatiņu, Dens Brauns, jaunākais romāns, atnāca mājās tukšs, kāda vilšanās. Bet tukšums ir pati piepildītākā lieta tādā nozīmē, ka tur viss potenciāls ir klātesošs. Nekas nav konkretizēts, līdz ar to nekas neizspiež un nekonkurē citu. Un līdz ar to tas ir pats piepildītākais saturs.
Un patiesībā tā ir viss tas lielais diskuss, tāda visa liela diskusija par to, vai tukšums ir pilnīgi tukšs, vai tukšums ir pilnīgi pilns. Un jā, šādā nozīmē arī judaismā un arī islamā, protams, šīs te garīguma formas ir ļoti pazīstamas. Un tāpēc es atļāvos sacīt šo lielu apgalvojumu, ka tikai tās garīgās tradīcijas, kuras vienā vai otrā formā pazīst arī klusēšanu Dievu priekšā, pazīst arī šo te apofātisko aspektu, ir pa īstam nobriedušas, jo viņas ir sapratušas, vēlreiz atkārtošu, ka mums nevajadzētu vienkārši iet uz priekšu savu ideoloģiju, ideoloģija ir svarīga lieta, bet tā pēdējā realitāte ir vārdos neizstakāma, ja? Neaprakstāma. Tu vari pētīt karti, cik tu gribi, bet tu neesi vēl to valsti īsti apmeklējis. Ja, jūs nopēkat Brazīlijas karti, lielu, pie sienas, un pētat, sakat, es esmu tikpat kā bijis Brazīlijā. Mums ir viss lielākās pilsētas no savu. Nu, nu baigi labi, bet tas nav tas. Kas vēl? Ko gribējās vēl varbūt zināt, dzirdēt, bet kam mēs neesam pieskārušies šajā kontekstā. Jā. Es paldies, šis ir ļoti interesants jautājums, proti par to, kas notiek vispār Vasarasvētku dienā un kā mums saprast Joēla pravietojumu un kā saprast viņa tālāko pārnesumu uz jaunu derību. Jūs sacījāt, ka tur rodas kaut kāda drosme un es sacītu jā, tā drosme rodas tieši no kaut kādas autentiskas garīgas pieredzes, kura cilvēku motivē un pārņem un liek viņam kaut ko apliecināt un sacīt un darīt. Bet es jums piekrītu, ka ja mēs visu to, ko es mēģināju sacīt šajās lekcijās, ja mēs to reducētu uz to, ka es neko nezinu, es neko nevaru, tas būtu, zināmā mērā, kļūdains priekšstats, jo tas arī neatbilst patiesībai. Tas nav tā, ka mēs neko nezinām un neko nevaram, bet stāsti par visam par kaut ko citu. Tas stāsti par to, ka tanī brīdī, kad tu vāri un zini un ka tev ir viss it kā no vienas puses skaidrs, tu tomēr apzinies savu patieso stāvokli Dievu priekšā. Un es domāju, kristietībā arī ir bijuši dažādi viļņi un dažādi posmi. Un mūsu dzīvē ir dažādi viļņi un dažādi posmi. Ir brīži, kad mēs esam ļoti pārliecināti par sevi, mēs to paužam. Ir brīži, kad mēs esam mazāk pārliecināti, bet es kopumā jums teikšu, ka tas interesantais, kas ir apustuļu darbu grāmatas šajā otrajā nodaļā, ir tas rezultāts, kas tur notiek. Jo tad, kad svētais gars nāk pār šiem ļaudīm, pār šiem pirmajiem mācekļiem, kā uguns liesma, tad kas notiek? Viņi sāk runāt citās mēlēs. Un tad mēs lasam, ka tie apkārtējie ļaudis, dažādu tautu ļaudis, dažādu tautu ļaudis, un tiek uzskaitīts, mākslīgi tiek uzskaitīts ļoti gari, visādas, tur arābi un krētieši un kas tur vēl. Viņi saka, kā tas ir, ka mēs viņus dzirdam katrs savā valodā. Mēs viņus dzirdam Dieva vārdus vai Dieva darbus slavējam un paužam. Un tas interesantais ir tātad nevis, ka visi sāk runāt vienā valodā, bet tas nozīmē, ka tur ir kaut kāds tāds līmenis, ko visi vienlaikus saprot un vienlaikus piedzīvo. Un es domāju, es jums atbildēšu, es domāju, ka tas, ko mācekļi piedzīvoja bija, viņi iemācījās
uz Dievu skatīties tieši otrādi nekā līdz tam. Ja līdz tam mums likās, ka mēs visu zinām un tas ir tas spēks, tad tas, ko viņi piedzīvo Vasarsvētku dienā, ir, ka izrādās, ka Dievs šajā pasaulē atklājas arī caur krustu, arī caur ciešanām, arī caur visu grūto un sarežģīto, arī tur viņš ir klātsošs. Un tikai tad, kad mēs zinām, ka Dievs ir visur un iekš visa, un mēs pieredzam to, ko Kristus nāve un augšām celšanās mums māca, ka Dievs atklājas, vēlreiz teikšu, arī ciešanu brīdī, tas dara mūs drosmīgus un spējīgus šajā pasaulē pastāvēt. Vēlākajos gadsimtos, jā, kristieši labprāt ir pārvērtuši to visu par tādu, nu, ļoti kareivīgu savu uzskatu paušanu. Bet es domāju, ka kristietības lielais spēks ir nevis ar vāru kādu pārliecināt, bet tas lielais spēks ir pašam būt labā iekšējā kontaktā ar Dieva garu, un tad tu vari runāt tā, ka tevi saprot. Tevi saprot dažādu tautību, dažādu, varbūt pat uzskatu cilvēku, jo tu paudi kaut ko tādu, kas viņus aizsniedz, kas viņiem ir svarīgs, kas viņus uzrunā. Tā kā tas ir ļoti interesants jautājums, un lūdzu vēlreiz neveidosim šos pretstatus starp to, ka mums ir jābūt atvērtiem, dzirdīgiem, un tas nozīmē, ka mēs neko nedrīkstam sacīt. Tā nav taisnība. Bet no otras puses tas, ka mēs runājam pilnā mutēm, vēl nenozīmē, ka mēs esam svētajā garā, un tas nenozīmē, ka mēs esam tieši tajā misijā, ko mēs redzam šajā apstuļu darbu grāmatas otrajā nodaļā. Tas ir tas sarežģītais. Tas ir tas sarežģītais. Kas vēl? Pēdējā iespēja šovakar. Jā. Jā, paldies par šo jautājumu. Es sacītu tā. Pirmkārt, mums ir jāsaprot mazliet, kas ir Bībele. Un to daudz mūsdienu cilvēku mazliet aizmirst. Bībele ir nevis gatavo atbilžu grāmata, bet drīzāk tas ir tāds stāsts un liecība tam, kā cilvēki ir nonākuši, vai kā mēs visi esam nonākuši līdz Kristumu, un kas no tā ir noticis un mainījies. Līdz ar to mums ir jāsaprot, ka vecā derība ir tāda liecība, kā cilvēku, kā Dievs, tā jāsaka, kā Dievs pakāpeniski veido cilvēku izpratni. Kā, teiksim, pakāpeniski mēs nonākam pie kaut kādās lielākas skaidrības un pie tādas lielākas izpratnes par lietām. Un mēs atrodam to tādā veidā, ka sākumā tā tad viss ir melnbalts. Viss ir ļoti skaidrs. Dievs ir mūsu pusē, pārējie sliktie, viss ir skaidrs. Un labiem cilvēkiem labi klājas, sliktiem cilvēkiem slikti klājas, nu visi šie te mīti, ko mēs šodien vēl dzirdam savu līdzās. Un tad vecā derība iet cauri kādam posmam, kur izrēlieši, un ne tikai izrēlieši, pirms tam vēl visi patriārhi, piedzīvo vienu ļoti interesantu lietu. Viņi piedzīvo to, ka Dievs viņiem palīdz bezcerīgās situācijās. Kur viņi paši ir nonākuši totālā postā, kur viņiem nav nekāda ne spēka, ne varas, nekā, kur viņi ir svešinieki un atstumtie. Tur Abrahamam, tur piedošana, viņš, ka viņam sieva nomirst, viņš nevar dabūt kapa vietu viņai. Viņam tur jāpērk par lielu naudu kaut kāda zeme. Viņš ir absolūts klaidonis, viņš ir absolūts klejotāja cilšu pārstāvis un tā tālāk un tā tālāk. Un arī beigās šis stāsts par Ēģipti, vai ne, kur Dievs tā kā dar varenu roku atbrīvo un palīdz un tā tālāk. Un, lai jūs saprastu, viss tālākais stāsts ir stāsts par to, kā mums interpretēt šo notikumu. Jā, Dievs mums toreiz palīdzēja. Ko tas nozīmē? Un te ir divi veidi, kā saprast izredzētību. Es gribu, lai jūs to atceraties vienmēr. Viens veids ir saprast izredzētību, ka izredzētība nozīmē, ka kādi cilvēki Dievam ir mīļāki. Nu, protams, mēs, principā, pamatā. Mēs esam mīļāki Dievam nekā citi.
Jo redz, Dievs mūsu vēsturē darīja tādas lietas, un mūsu patriarhi un mūsu tēvi tur piedzīvoja, un mums būtu pieticis ar daudz mazāk, bet mēs esam priecīgi, ka viņš vēl parādīja savu varenību. Un izraelieši bija vienmēr, un ir vēl tagad, diemžēl, kārdināti šādā veidā savu izredzētību saprast. Līdzīgi kā mēs kristieši esam kārdināti šādā veidā saprast savu izredzētību. Mēs esam Dieva bērni, jo redz, Dievs mūs ir izredzējis. Bet pakāpeniski, jūs lasat rūpīgi arī praviešus, un tālāk uz tekstus jūs redzēsiet, pakāpeniski veidojas cita izpratne. Un tā cita izpratne ir iebūvēta jau pašā Tors tekstā, piecās mūsu grāmatās, kur tiek sacīts, draudziņi, atceries šito lietu. Kā tu biji vergs Eģiptē, kā tev nekas nebija, un tu biji pilnīgs svešinieks, un tev mocīja, un Dievs to palīdzēja. Atceries to. Nevis tāpēc, ka tu esi labāks par citiem, bet tāpēc, ka tas tev lai ir mūžīgs atgādinājums. Tad, kad tu sastopies ar svešiniekiem un apspiestiem savu līdzās. Un patiesībā Jēzus ir stāsts par korektu vecās derības interpretāciju. Jo atceraties, viena tāda spilgta Jēzus līdzība ir par to, ka bija vīnakalna saimnieks, kuram tātad bija vīnakalns, un viņš to atdeva strādniekiem, lai viņi koptu, vai ne, un tad pēc kādiem gadiem, kad tu tie vīnogi sāk nest beidzot ražu, tad viņš sūta savus kalpus, vai ne, lai dabūtu to ražu, un tad viņi tur nedod, un tos sūtņus tur dažādā veidā atstumi un piekauju un tā tālāk, un beigās viņš sūta savu dēlu, un viņš saka, nu, no mana dēla viņi kautrēsies, bet ja es saka, tie vīnakalna strādnieki redzēdami, ka, teiksim, saimnieks ir atsūtījis savu dēlu, viņi saka, tas ir mantinieks, nokausim viņu, tad mantojums būs mūsu. Un tas ir stāsts par to, kas ir vecās derības korekta interpretācija, kas ir īstais vecās derības mantinieks. Vai tie, kas saka, ka visa vecā derība ir stāsts par to, ka ir kaut kādi super izredzētie cilvēki, kuri ir Dievam mīļi, un ja vien mēs turēsimies pie visiem baušļiem, mēs būsim viņam mīļi. Vai tā interpretācija ir korekta, kad Jēzus saka, ziniet, tie visi ir bijuši piemēri tam, kā Dievs uzlūko tos, kas ir vāji, tos, kas ir svešinieki, tos, kas ir nekas, un padara viņus par kaut ko. Izredzēti mēs esam tāpēc, lai būtu mūžīga liecība tam, ka Dievs uz mums skatās savādāk nekā mēs cilvēki, un viņš arī tajos, ko citi ir atmetuši, redz kaut ko vērtīgu. Un tas ir kā Jēzus attiecās pret muitniekiem un grēciniekiem, iepretī farizējiem. Un tas bija tas stāsts. Farizeji sacīja, no šitiem tālāk, jo, ja mēs ar viņiem sasaistīsimies, ka nesanāk tā, ka mēs to savu īpašo statusu, savu izredzētību pazaudēsim. Dievs mūs nemīlēs vairāk kā viņus, ja mēs būsim ar viņiem pārāk tūl. Un Jēzus savukārt sacīja, jūs nesaprotat, kas ir izredzētība. Ka jūs domājat, jūs Dievs izved no Eģiptes, tāpēc, ka jūs bijāt gudrāki par citiem, ka jūs domājat, tāpēc Dievs jums palīdzēja, ka viņš kaut kā skatījās un no visa genofonda vai neko viņš pats ir radījis, viņiem daži patīk labāk, tāpēc, ka, es nezinu, viņi izskatās savādāk. Jūs nekā nesaprotat. Dievs jūs izved no Eģiptes, lai jūs būtu tā tauta, kas vienmēr zina, ka Dievs ir tas, kas izved no Eģiptes. Lai jūs vienmēr zinātu, ka Dievs ir tas, kas ar lielu spēku aizstāv tos, kam nav neviena, kas par viņiem aizstāvē. Tie bija brīnumaini darbi, kuru mēķis bija pierādīt, ka arī visatstumtākais cilvēks Dievam ir pietiekami svarīgs. Un īstenībā Dieva priekšā viss ir līdzvērtīgi. Lūk, stāsts par to, kas ir korektā Bībeles interpretācija, ir atvērts jautājums. Un kristiešiem atbilde ir Kristus. Tātad mēs skatāmies uz visu Bībeles atklāsumu caur Kristus prizmu. Mēs skatāmies un redzam visu, vēlreiz atkārtošu, kā tas ir novedis līdz Kristum, kas Kristus bija un kas no tā ir iznācis tālāk. Kristus ir centrā. Tiklīdz mēs to aizmirstam, Bībele arī manā izpratnē kļūst par ļoti pretrunīgu grāmatu, kura piepilda tos slavenos Jēzus vārdus, kam ir, tam būs, tam tiks dots un tam būs pārpilnība un kam nav, tam atņems arī to, kas tam ir. Un viņš to saka tieši par Bībeles lasīšanu. Viņš to saka par savu līdzību interpretāciju. Un tā viņa doma ir ļoti svarīga, draugi. Viņš saka, ja tu nesaproti lietas būtību,
tad tu lasi un tu aizēzini lielākā mežā. Jo tava prizma to visu sakārto perfekti šajā opozīcijā. Bet ja tu saproti, par ko ir runa, tad tu vienmēr mācīsies izraudzīt, izlasīt to pareizi. Un tu redzēsi, bet paklausieties, Ēģipte bija varenākā impērija. Ēģipte bija visvarenākā impērija tā laika pasaulē. Un Dievs parāda, ka tas nav nekas iepretī viņam. Un savukārt, izrēlieši ir vergi, viņi ir nulle. Un Dievs viņus izredz. Kāpēc? Un šis ir tas mūžīgais atdomis. Kāpēc? Kāpēc mēs esam kristieši? Kāpēc mēs sakam, mēs pazīstam Jēzu? Tāpēc, ka mēs esam morāli cilvēki. Tāpēc, ka mēs esam izdarījuši pareizes izvēles. Tāpēc, ka mēs nākam uz baznīcu un tie pārēji nenāk. Vai ne? Nē, mēs esam kristieši tāpēc, ka arī pēdējie no pēdējiem tiek Dievu pieņemti. Tas ir, kas mums ir jāiemācās. Ja? Un tas ir tas stāsts par to, kas ir korektā Bībeles interpretācija, kas ir tas veids, kā mēs skatāmies uz lietām. Un tāpēc es jums piekritīšu, ka bez Jēzu, bez Jēzus Bībeli var lasīt un palikt pa farizēju bez problēma. Un varbūt pat tas ir dabiskais ceļš. Bet savukārt ar viņu mēs sākam nošķirt lietas. Un tad Bībele kļūst interesanti, draugi. Jo tad mēs pēkšņi saprotam, cik sarežģīti viss ir. Cik tas viss ir sarežģīti. Ka tas nav tā vienkārši. Nu, ka kādiem cilvēkiem viss bija skaidrs. Un tad kādiem cilvēkiem, nu, diemžēl viņiem nekas nav skaidrs. Atkal izredzētība darbojas. Nē. Tiem cilvēkiem, kas bija izredzēti, viņiem līdz pēdējiem nekas nebija skaidrs. Un tad, kad Dievs bija mūsu vidū, un viņu vidū, viņi neko gandrīz no tā nesaprata. Ja? Atkal, kas ir veids, kā mēs interpretējam lietas?